Pamatīgiem mums tāpēc vajadzētu būt savstarpējās attiecībās. Cilvēkiem nav tiesību nodoties ļaunām aizdomām par saviem līdzcilvēkiem. Draudzes locekļiem nav tiesību sekot savām iegribām un tieksmēm attiecībās ar citiem locekļiem, kas ir nonākušies. Viņiem nevajadzētu pat izteikt savus aizspriedumus par maldošo, jo tā viņi citu prātā ieliek ļaunumu ar augu. Nelabvēlīgas baumas par kādu brāli vai mūsu draugu vai māsu draudzē tiek izplatītas no viena draudzes locekļa uz otru, tiek pielaistas kļūdas un nodarīta netaisnība. Tāpēc, ka daži nav labprātīgi paklausīt Kunga Jēzus protējiem norādījumiem. Ja tev tevi grēko, nestāsti citiem par šo pārkāpumu, necier grēko no sava brāļa, tomēr neatkarot no viņu. Nepalielini grūtības klājiem izsako tādā veidā, ka tas skan kā atriebība. Neļauj arī aizvainojumā nopriekt par ļaunprātību. Tā atrodas šis jautājums. Ja viņš ko spēlēt, ko darīt tā? Vai nedaudziem cilvēkiem valdes sapulcē uzņēmties uz sevis atbildību par vainīgā izslēgšanu? Ja viņš tos neklaus, tad saki šo draudzē. Tas ir arī teiks vakars 18.17. pārnā. Bet ja viņš arī draudzē neklaus, tad turi viņu no pagārnas un mūrīnieku. Kādu mēs varam saprast šos vārdus? Ja viņš neņem vērā draudzes balsi, ja viņš atgaida visas pūles viņu vārdu, tad uz draudzes būtas atbildība atšķiet to no sadraudzības. Viņa vārds ir jāsvīt. Bet ir ļoti svarīgi tāds teikums. Nevienai draudzes samatpersonai nevajadzētu dot padomu, nevienai komitejai nevajadzētu izteikt, ne arī kādai draudzei balsot, lai netaisnības darbītāji var cik visvītos no draudzes grāmatā, kamēr nav uzticīgi izpildīta Kristu dotā pamācība. Tātad es saprotu, šī izslēgšana, tas ir galējais, variants, un to arī savā veidā pats cilvēks, noteikti, pats jau sevi izslēdz. Nu, kā saka, viņš ir pēc tādām stāvokļiem, kad vairs nekas var būt uz to brīdi nav darāms, kā mums veidā. Mēs zinām, ka Dievs arī sāka izslēgt no debesīm. Mēs zinām arī skolā, ja ir skolēns ļoti, nu, kā saka, pildīt nepaklausīgs, ignorē visus noteikumus, arī tad noteikti šī galējais līdzeklis izslēgšana. Mēs zinām arī, nu, partijās izslēgt šos ministrus, kas ir pieņemsimt nostājušies pret šo. Bet tā tas notiek pasaulē, bet kas notiek un tālāk mums ar šo cilvēku, kas ir izslēgts, un vai mēs ir izslēgts, kā mums pēc viņu izturēties. Kad šai pamācībai paklausīt, tad draudze sevi Dievu priekšā ir attaisnījusi. Tad grēk, tas ir, nu, ja runāties no kapa, tad grēkam jāļauj parādīties kāds sirdums, jāizmet tā, lai neizplatītos vēl plašāk. Ir jāsaglabā draudzes veselība un skaidrība, lai tā Dievu priekšā var stāvēt neatskaidrību un ietvērtu Kristus taisnību vēdēs. Un pats tā, ja viņš nenožēro, nu šis cilvēks neatriezis, pat tad, ja viņš atrodas ārpus draudzes, Dieva kalpiem tomēr vēl ir jāstrādā viņa labā. Tiem neatriezis,